Stefanu Paniču. Viņš bija viens no pieciem spēlētājiem. Un te gan var būt vārtus un ir. Un ir viens pret nulli 64. Minūte. Un dažu sekundžu laikā Japāņu futbolīs liek par sevi runāt. Tas ir Mikaze Nagasava. Ļoti jauns, ja nemaldos 18 gadus vecs spēlētājs, kurš ieradies no Japānas. Pirmā Eiropas pieredze viņam un viņš atrodas īstajā vietā, īstajā laikā. Kārtējo reizi Čevers pavilka savu komandu, atvairies sitienu. Taču bumba palika vārtu priekšā un 64. Minūte ļoti vēlu. RFS panāk 1-0.